Mamu, kas ir baltā galda uz svētku? Šodien mums ir brīvība domāt un runāt, brīvība uzdrīkstēties un darīt, brīvība izvēlēties, uz kuru pusi doties, radīt dziesmu, kas iedvesmo. Ar pašaizliedzīgu deksmi darīt savu darbu un turēt rūpi par vismazāko. No maziem sapņiem īstenot lielas lietas. Novērtēsim brīvību, kas mums dāvā tik dienas, un tāpēc godināsim Latvijas neatkarības atjaunošanu pie balti klātiem galdiem 4. maijā. Daudz laimes, Latvija!